Skanot Latvijas valsts himnei un uzmundrinošām uzrunām, Madonā atklāts pirmais vasaras spēļu volejbola posms jauniešiem – Pūri Čoklet volejbols. Šī ir jau 11. sezona, kad Latvijas volejbola federācija sadarbībā ar novadu pašvaldībām vasaras spēlēm pulcē bērnus un jauniešus vecumā līdz 17 gadiem. Piedalās 123 komandas, tas ir ļoti daudz. Dotajā brīdī par 11 gadiem tās ir vislielākais komandu skaits. Tātad kaut kas Madonā pievēl. Šogad ir daudz vairāk komandas, jo mums ir mazāk spēles un vairāk apakšgrupas, un manuprāt tas ir interesantāk, jo lielāka konkurence, jo vairāk pašam gribas spēlēt un uzvarēt. Spēlēs tāpat kā iepriekšējos gados tiks aizvadīti 4 atlases posmi labākajiem tiekoties Pūri Čoklet finālā Rīgā. Šeit Madonā ir pirmais posms, un otrais posms šajā Daugavas pusē notiks 3. augustā Gulbenē. Kurzemes pusē notiks pirmais posms 14. jūlijā Kuldīgā, kurš jau tradicionāli ir kļuvis par Kuldīgas pilsētas svētku programmas pirmo pasākumu, ar ko tiek atklāti pilsētas svētki. Un 5. augustā būsim aizputē. Sacensību dalībnieki tiek dalīti 6 vecuma grupās Latvijas volejbola federācijā licencēto un nelicencēto jauniešu vidū. Mums ir jaunieši ne tikai tie, kuri mācās volejbola sportskolās, bet tādi, kuri, tas ir skolas līmenī, tas ir entuziasti, draugi sanāk kopā, vienkārši lai jauk pavadīt veselīgu laiku. Un 123 komandas, tas ir kaut kur pie 800 bērniem. Šis ir tāds parka volejbola novirziens, jo netiek spēlēts ne zālē, ne arī pludmales smiltīs vai pludmales laukumos, bet tiek spēlēts tieši zālā. Un, nu kā jau mēs laikam visu kopā redzam, ka jauniešiem tas arī ļoti, ļoti patīk. Šeit arī noteikumi ir savādāk nekā īstajā volejbola arī spēlētājs. Skaits ir savādāks, jo viss ir radīts pietuvināti tam, lai šajā sacensībās varētu piedalīties jebkurš. 12 stadionā izvietotajos laukumos sacentās dalībnieki no Siguldas, Smiltenes, Daugavpils, Viļakas, Gulbenes, Preiļiem un citām Latvijas vietām, tostarp Madonas novada spēlētāji. Volejbols pagājušajā gadā kļuva par novada populārāko sporta veidu, un ļoti daudz apkārtējo gan novadu, gan arī pagastu komandas skolēni un jaunieši spēlē volejbolu, un daudzas komandas šeit ir šodien arī šeit, gan no Madonas, Lubānas, Varakļāniem, Ļaudonas, Murmastienas un Barkavas, un īstenībā visas nemaz nevar nosaukt. Kā uzsver Latvijas volejbola federācijā, tieši Guntim Lazdam pienāks lielākā pateicība par volejbolistu īpašo aktivitāti Madonas pusē. Savulaik aktīvi darbojies volejbola federācijā, šobrīd treneris strādā ar volejbola komandu Madoda un līdztekus tam uzņēmies arī vasaras spēļu organizēšanu. Paldies Madonas novada domē par kārtējo atbalstu jaunatnes volejbolam, jo, protams, ir ļoti labi, ka skolēniem ir šādi iespēja sportot arī vasaras brīvdienās. Paldies arī Mārim Gailumam, kurš, protams, kā sporta darba organizators, gan palīdzēja organizēt, gan iesaistīties un vadīt arī šo pasākumu. Kā liecina laukumā redzētais, volejbols jaunatnes vidū ir cieņā, un bērni novērtē iespēju arī vasarā sportot un atpūsties lietderīgi. Šajās sacensībās piedalās jau vairākus gadus. Manuprāt, šis ir 4. Vienmēr šeit ir paticis, tāpēc arī braucam. Man ļoti patīk, jo te daudz var iepazīties, pļāpāt, viens otram palīdz, dod arī tā kā angliski tips. Jā, man patīk viens otru sacensības un visiem te forši iet. Ļoti forši šitam ir otrās puras sacensības. Vai tu piedalījies arī iepriekš kādreiz sacensībā? Jā, pagājuši gadus piedalījies arī. Un kā toreiz veicās? Labi. Un šodien gribas uzvarēt? Šeit ir smugs stadions, tribīnas arī smugas ir. Te visu apkārtējā ir ļoti, ļoti smugs. Mēs arī esam pirmo spēli vinējuši. Kas ir tas, kas ir visinteresantākais volejbolā? Tas, ka tu gandrīz katru dienu iemācīs kaut ko jaunu. Man patīk volejbola, ka tu vari attīstīt savu spēku un mācēt vairāk ar volejbolu nodarboties. Labāk iegūt zelta medaļas, sudraba, bronzas, tā lai tu pakāpien augstāk. Jūtot šādu bērnu un jauniešu attieksmi, ir skaidrs, ka Latvijā volejbolam nākotne būs.